sākumā ražanāks un arī smagāks Roberts Rāviņš, bet par 40 gadiem jaunāks kā Elvis Siksna. Vai tas viņam būs pluss vai nē, to rādīs cīņa. Nu, kā zināms, cīņā vienmēr smagākiem savā ziņā ir priešrocība, tiklīdz cīņa nonāk partnerā. Ja sportis, kurš ir smagāks, ir virsū, tur katru kilogramu jūt tas sportis, kurš ir apakšā. Nu, redzēsim. Šobrīd Elvis Siksna ir ļoti uzlādēts, izaicinājums ir pieņemts, spēcīgs pretinieks. Šī būs semi-pro, jeb pusprofesionālie noteikumi, respektīvi 3 raundi pa 3 minūtēm, un sitienu galvā ir aizliegt. Tā kā, principā, fiksēšanās zemē, kur priekšrocība teorētiski piederēs, vajadzētu piederēt Robertam Rāviņam, kurš ir fiziski smagāks. Bet, nu, to mēs redzēsim, jo zināms, kā ir Brazīļu džiu-džitsu, nevienmēr smagākais ir partnerī labāks. Viss ir atkarīgs no tavas sagatavotības un, protams, mentālā sarība, nu, teiksim, tā pārliecības, uz ko tu esi gatavojis. Jā, nu, vizuāli arī ļoti labi redzam gan augumu, gan svara šo pārākumu Robertam Rāviņam. Abiem sportistiem ir atgriešanās ringā pēc zaudējumiem, tā kā kāds no šiem atlētiem noseks savu zaudējumu, tā ievaļas, tā varam izteikties, zaudējumu sēriju ar uzvaru. Kurš tas būs? Labs jautājums pagaidām. Redzam, ka tā kā pirmais aktīvāk strādā Roberts Rāviņš, izmanto savus auguma gabarītus. Bet lielākā daļa publikas, protams, ir vietējā sportas pusē. Elvis strādā no kreju stājas lauki tādi, nu vairāk, teiksim, tādi, distanci ieturēšanā ne īsti sitiens. Abi ir izstieptiem pirkstiem. No 17. gada īsti pēc noteikumiem nav ļauts šādi te strādāt. Dūrēm jābūt ir saviltām pilnībā. Bet, nu, kamēr Ronis Miklausis neko nesaka, kāpēc tas tā darīts? Tāpēc, ka ļoti bieži daudz sportistiem tiek iepakstītas ar pirkstu acīs un ir gūti smagi savainojumi. Atceramies bijušiem UFC pusmagā svaru čempionam. Maiklam Bispingam pat vienā no šādām epizodēm arī acis tika satraumēta, kur pēc tam no kuras vajadzēja atvadīties. Tā kā nevēlta šādi noteikumos šāds izmaiņas ir veikts. Nu, pagaidām nekas nenotiek, šeit tāda vairāk, teiksim, izlūk rauns, netika izpriekš MMA, pārāk ilgi šī te nogaidīšanas pozīcijas. Es gan nepiekrītu, ka netipiski UFC cevišķi, kad skaties šīs iesildošās preliminarijas cīņas, tur vispār pa 5 minūtēm neviens neko nedara, vienkārši skatās viens uz otru un staigā. Bet, nu jā, šeit es piekrītu, kad Rāviņš iespējams cenšās piekļūt tuvāk, lai kaut kur piespiest pie trosēm vai stūrī un satver tādā veidā Siksnu. Savukārt Siksna ļoti pareizi dar, ka visu laiku kustās, nepaliek ne uz sekundu uz vietas. Un tagad cenšās ar tādu kreiso svingu aizsniegt Rāviņu galvu, kas gan neizdevās, bet ne uz sekundu nevar Siksna palikt uz vietas, jo kā tikko viņš paliks, tā viņš uzreiz izjūtīs šo Rāviņu svaru pārākumu. Šobrīd nav, tad šeit ir tā, ka īsti nesaprot sportis, kurš grib tā kā pirmais uzbrukt, šie uzbrukumi bieži vien ir tādi aprauti, redzam, šie sitieni ir, grib izdarīt lauki, ka neizdar atkāpjās, un līdz ar to, nu, šobrīd ir tāds, ka abi var just no abu sportis plus uztraukumu, kā jau teicu, abi atgriež ringā pēc zaudējuma, tas, protams, mentāli kaut ko droši vien arī ir atstājuši kaut kādas sekas, bet, nu, pirmo spēcīgo sitienu, kā tas izlaidīs, es domāju, tur arī viss pavērsies. Tagad bija tikko vēl viens mēģinājums ar svingu no Siksnas aizsniegt Rāviņu galvu. Tagad labs low kicks Siksnam izdodās. Nu, tāds ar pēdu, man liekas, pašam Siksnam sāpēja tieši sitiens pat cel. Ja šie low kick laba ideja, bet nu, tik zemes īsti ļoti pašam bīstam. 10 sekundes atlikušas līdz pirmā raunda beigām. Atgādinām arī šajā ciņā ir ieplānot 3 minūšu raundu. Pirmais raunds beidzies, nu, godīgi runājies nezinu, kam atdot šo pirmo raundu. Rāviņš gan it kā dominēja pozīcijās, vairāk teritorijas aizņem un kontrolē, bet, manuprāt, viņš neizdarīja nevienu precīzi sitienu. Nebija daudz precīzi sitienu arī Siksnam, bet Siksnam vismaz mēģināja izdarīt šos low kicks. Vairākas reizes centrās iemest iekšā svingu ar kreiso roku. Nezinu, grūti teikt, kā tiesā šo cīņu pašreiz sāntiesneši. Es
apgrūtinos kādam no cīkstoņiem atdot šo raundu? Principā šobrīd šī bija kickboks cīņa, tā viņa arī jāvērtē. Nu, teiksim, šis epizodes bija kā kickboks, tad šobrīd tiesnešim uz to vairāk ir jāakcentējās. Bet es tev pilnīgi piekrītu, īsti tāds epizodes, kuras varētu tā uzskaitīt, bija ļoti maz. Teikšu tā, rupi izsakoties tukšais raunds. Tā kā es ceru, ka sportisti ir iesiluši. Un otrajā raundā jau parādīsies jau vairāk šīs epizodes. Nu, kaut gan, jā, nu izskatās, ka Elvis Siksni vairāk interesētas saīstināt šo distanci. Šeit gan beidzot ir, manuprāt, salīdzoši labi. Nu, aktīvāks palicē. Pirmais satvēriens, satvērs galvu, ir Rāviņš. Jā. Nonāk. Fulgardā, ja pilnajā aizsardzībā. Šobrīd daudz šajā pozīcijā ir Roberts Rāviņš. Jā, bet no kājām pagaidām kontrolē Siksna. Šo Rāviņu pozīciju. Nu, šeit jāatļāva šeit apiet. Šeit sānu kontroli no Rāviņa. Nu. Apiet gārdu atļāva jā, Rāviņam. Nu, tie ir papildus punkti šobrīd. Principā Siksna atdēļ šo pozīciju. Šī pat ir sliktāka pozīcija priekš Siksnas. Šeit ir šī klasiskā jiu-jitsu, teiksim, kontroli no sāniem. Jā, bet redzēsim, kā Rāviņš spēs to izmantot. Jo pagaidām, man liekas, viņš atpūšās. Viņš atpūšās, viņš meklē pozīciju, tad domā, ko darīt. Protams, tas ir laiks, jo Elvim, manuprāt, vajadzēja jau svīpot prom, bet te paši un šeit. Un šeit gan ļoti neizdevīgi, ļoti neizdevīga situācija priekš Siksnas. Nezinu, kāpēc tik viegli viņš atdēva šo pozīciju Rāviņam. Šeit būs ļoti grūti tagad tikt viņam ārā no šī Rāviņa kontrolas. Līdz ar to viņš var izmantot arī, ne, galvā nedrīkst sist, šis ir semi-pro formula, līdz ar to galvā nedrīkst sist, un tādā ziņā Elvim ir šobrīd iespēja ir tik prom. Atkal vienīgais, kas ir šobrīd var pamaisīt, rings. Un ringā tu nekur nevar aizstāt trosēm, ne atgrūsties, ne pieliek galvu, ne plecu, un tā tālāk. Te ir daudz saržītāk, kas kā būtu, piemēram, būrī. Es pieļauju, ka atlikušo minūtu nedaudz vairāk mēs tā arī noskatīsimies šo cīņu. Rāviņš būs no augšas. Rāviņš mēģina žņaukt, pielietojot pretinieku roku. Spēcīgi satver. Nu, vajadzētu iet uz sānu, tā viņam būs vieglāk, ja viņam ēzēt uz vienu sānu. Bet fiziski ļoti spēcīgs ir Roberts Rāviņš. Nu, šeit cenšās saucējā bruņrupu citī nostāties Elvis Siksna. Bet, nu, te nedaudz savādāk aizsardzība, tur rociņi jāpieliek ir, nu, te jau gan, kas te notiek, šobrīd jau aizietu, jā, nu, šeit izskatās, ka... Neredzam no šīs pozīcijas, vai ir pilnībā satvērts galvu. Jā, vai šeit būs, ja tagad pārgriezīsies uz, pārvalcīs uz muguru Rāviņš, tad būs ļoti kritiski, jā, padodās uz Siksna. Diemžēl atdēja pārāk viegli, manuprāt, viņš atdēja to situāciju, vajadzēja kustēties ātrāk, dzīvāk. Nu, viņš atdēja visas pozīcijas. Principā... Viņš atdēja visas pozīcijas, bet tādī momentā, kad Rāviņš paņem to fulgāk, nu, es nezinu, man tāds iespējas, ka Siks nesaprot īsti vispār, kas jādarē. Jā, nu viņš, ka bija mautā tieši tā, nebija ne atgrūtība, nebija ne roku kontrols, ne pierāvieni, ne atgrūšanas. Nu, teiksim, tās iespējas bija vairākas, kuras varēja mēģināt izmantot savā labā, bet nu, īsti izskatējās, nu, iespējams, ka Elvis bija nokurs. Arī tas, ka, un arī tomēr, tad, kad uzguļās tev virsū 110 kg smags stāvājs, tu arī jūties savādāk, ja tu cīnītos ar savas svaru divīzijas pretinieku, bet nu, viņš piekrīt šādiem noteikumiem, viņš piekrīt šai divīzijai, tā kā šeit attaisnojums nav jēga meklēt, bet vienmēr iespēja pieprasīt revanšu un nākamgad, kāpēc, ka Neliepājā. Te, Jānis, paļaušos uz tevi, jo man kā bokseriem tēvai virsū neguļās. Nu, tā nav slikta lieta, ka tu, tu izvairies no šāda lieta, bet nu, šī specifiska sporta veids, jā, dažiem tas liekas amizanti, bet MMA sporta veids kā sporta veids ir palicis aizvien populārāks. Neaizmirstam, ka Latvijā pirmo reizi neatrīga Latvijas vēsturē ienāca MMA sporta veids 93. Gada oktobrī, mēnesi pirms UFC. No ko apsveicam Robertu Rāviņu, viņa karjerā šis ir pirmais panākums divās aizvadītajās cīņās. Nu, bet nu, nebija arī slikts pārbaudījums Elvim Siksnam, jo viņš debitēja šajā smagajā svaru kategorijā. Un tiešām pretinieks nebija no vienkāršajiem, kaut vai fiziskajos parametros.
Tāpēc es domāju, labs pārbaudījums Elim Siksnam. Ja viņš turpinās gatavoties, turpinās pareizi trenēties, tieši pareizi. Nu, un, protams, kad daudz. Tad es domāju, ka es jūs ļoti respektēju Liepā, jūs man patīk. Jūs esat fantastiski fani. Šis periods man dzīvē, šī pēdējā nedēļa manai ģimenei ir bijusi ļoti smaga. Mēs, diemžēl, šķīrāmies no mūsu meitiņas. Un šo cīņu es gribu dot viņai. Tā kā... Jā, ļoti emocionāls brīdis pie Toblēta un visi publika šeit sanākušā šeit, Liepājas Omskajā centrā, piecelsies kājās, lai... Nu, atbalstīt, uzmundrināt šajā nu, nevieglajā momentā gan priekš Robertu, gan priekš viņu kundzes. Un, Paldies jums visiem! Un pēdējais, ko es vēl gribēju, protams, pateikt manai komandai, liels paldies! Paldies visiem Greisība Aru Brāstas cilvēkiem, kas ar mani trenējās. Un es zinu, ka es noteikti šeit vēl atgriezīšos, jo man te ir nepabeigtas lietas. Un tā nepabeigtā lieta ir vārds un uzvārds Gvido Šusts. Mums vēl ir neatkārtni. Jāizdara tas, kas ir jāizdara, tāpēc draugs jau gads ir pagājis. Pietiks mukt, daram to beidzot. Vienalga kur. Paldies! Izskatās, ka Robertam Rāviņam jau ir plāni, ko darīt nākamā cīņā, ko krusto dūdus. Nu ko, šī MMA cīņa ir galā, vēl pēc programmas mums ir vēl viens MMA mačs, bet tas nedaudz vēlāk. Un, jā, mums vēl programmā ir ļoti daudz interesanti mači. Mēs tā ļoti ceram, vēl pagaidām neesam redzējuši profesionālo boksu, bet pēc profesionālā boksa jau man neviļ uz veselu četras cīņas. Tā kā pats interesantākais iespējams vēl tikai priekšā, bet pagaidām arī šī iepriekš redzētā programma arī nav likusi vilties, tā kā turpinam skatīties.